Re! Viss ēters ir te! Pēc skata tas tā kā milzīgs skateboards. Rokās ir pults, ar ko var spiest gāzi un bremzi. Un tad būtībā uzkāp virsū tā kā ar snowboardu. Te ir stiprinājumi, lai negāztos nost un būtu vairāk kontroles. Un tad tā arī brauc, kur acis rāda, teiksim tā, līdzīgi kā ar snowboardu. Raimondam Jurgalim ideja izveidot elektrizētu bezceļu dēli radās COVID-19 pandēmijas laikā. Nevarēja aizbraukt uz Alpiem un gribējās tomēr braukt uz snowboardu, bet vasarā šeit Latvijā nekā nav, kalni ziemā mums tādi pamazi. Un tā arī tas radās, ka vajadzētu kaut ko priekš bezceļa braukt krūmiņos, mežiņos, kalnā augšā, kalnā lejā un pietiekoši garā distancē. Savukārt Rihards un Roberts ar savām rokām ražo koka rotaļlietas bērniem un juvelieru izstrādājumus. Visiem viņiem vēl mācoties skolas solā, pirmos soļus biznesā palīdzējis par dalību konkursā biznesa skices. Konkursa viennozīmīgi palīdzēja mums izaugsmē, saprast to, kāds ir vispār kļūts un arī turpmāk dzīvē. Mums bija biznesa skiču Rīgas, kas praktiski mums bija jāiet pa soļiem, jāsaprot savu mērķa auditoriju, kas būs mūsu pamata materiāli, kādas finanses mums būs nepieciešams, tāpat arī, kur mēs pārdosim kā. Šogad konkursa biznesa skices notiks jau 4. Reizi. Tas norisināsies 3 vecuma grupās. Lai pieteiktos dalībai konkursā, nav jābūt gatavam produktam vai pakalpojumam. Pietiek ar biznesa ideju. Šajā te konkursā tad jaunieši tiek aicināti iesniegt savas biznesa idejas, izveidot biznesa plānu un beigās arī patiesībā veidot tādu savu marketinga kampaņu saviem produktiem. Tas mērķis šim konkursam ir iesaistīt jauniešu uzņēmējdarbībā. Pieteikties konkursam var jaunieši sākot no 7. Klases. Mums ir 3 vecuma grupas. 7. 9. Klases, tad vidusskolas vecuma grupa un tad attiecīgi augstskolas bakalaura līmeņa vecuma grupa. Konkurss norisināsies 2 mēnešu garumā, kuru laikā dalībniekiem tiks piedāvāts arī dažādas apmācības. Ir skaidrs un ir pierādīts, ka sākot biznesu, ir nepieciešams konkrētas prasmes un konkrēts domāšanas veids, kuru mēs apvienojam. Un biznesa skices ir fantastisks rīks, kā dažādos vecuma posmos šo te piedzīvot. Pats process šīs te gūtās zināšanas un beigās tādu pieredze sanāk vairāk cilvēki kopā un strādā pie vienas idejas. Tā jau ir tāda ļoti laba pieredze, ko jaunieši iegūst. Un pat, ja viņi beigās nebūs uzņēmēji, tā pieredze viņiem ļaus saprast, kā darbojas projekta vadība, kā vispār attīstīt lietas, sākot no nulas un novedot to līdz galam. Pieteikties dalībai konkursā biznesa skices var līdz 22. janvārim. Katrā vecuma grupā labākās komandas saņems naudas balvas savu biznesa ideju īstenošanai. Uldis Birziņš, Aivars Erdmans, Latvijas televīzija.